Es vēlētos pateikties visiem Rīgas pašvaldības policijas darbiniekiem, kuri šogad jau 17. reizi piedalās Rīgas pašvaldības policijas organizētajā labdarības pasākumā, kura ietvaros tiek vākti dažādi veidi sadzīves priekšmeti, tai skaitā saziedot līdzekļi pārtikas iegādēji, elektropreču iegādēji, kā arī dažādi citu mājasaimniecībā nepieciešamo lietu nodrošināšanai tām ģimenēm, kuras šajā pirmsvētku laikā izjūt ļoti krasu šo te lietu trūkumu. Mēs, protams, saprotam, ka mēs nevaram ar šo akciju nodrošināt visu turpmāko šo te cilvēku dzīvi vai eksistenci. Tātad mēs, ja mēs varam organizēt vienreiz vai divreiz gadā cilvēkiem svētkus, es domāju, ka šis pasākums mums būs izdevies. Šogad konkrēti mēs braucam uz Lubānas novadu, uz Indrāniem. Nu, un šeit mums ir sociālais darbinieks no Lubānas novada atsūtījis sarakstu, kuras būtu tās trūcīgākās ģimenes, pie kurām būtu jābrauc. Kas viņiem būtu vajadzīgs, tie ziemas zābaki, sievietēm, vīriešiem, bērniem, sporta apavu. Vēlam būt arī no mēbelēm gultiņas un krēsli un pusaudzim gultiņa. Te arī vienai ģimenei nodegus māju, kurā ir vispār viss sadedzis, tā kā tiem bērniem principā viss ir vajadzīgs. Tur ir pieci bērni ģimenē un mamma viena pati ir, kas bērnus apgādā un kur arī vēl turklāt ir bezdarbniec. Nu, tad arī mēs te cik varam, tik arī daram un vācam. Un patreiz mēs esam tajā stadijā, kad tiek šķirots un vākts drēbes. Ja? Ir arī jau bērnu gultiņu mums atvest. Nu, vēl mums ir plānā iegādāt pusaudzim arī dīvaniņu. Iespēju robežās mēs mēģināsim visu sagādāt, kas ir šeit konkrēti prasīts. Jo katrai ģimenei savu prasību, savu vajadzību. Ja mēs varam šo pasākumu, šo te tradīciju ieviest, papildinot to ar iespēju piedalīties ne tikai pašvaldības policijas darbiniekiem, bet arī piesaistīt jebkur Rīgas pilsētas vai citas pilsētas iedzīvotāji, tad mēs būtu tikai pateicīgi, ja cilvēki nestu šīs te nepieciešamās lietas un mēs spētu ar saviem līdzekļiem, savu organizāciju, teiksim, nogādāt šīs te lietas attiecīgi tiem cilvēkiem, kuri izjūt reāli nepieciešamību.